Strateģisko spēļu galvaspilsēta. Tagad es zinu, kas tas ir. Faktiski tā ir tāda lieta, kuru tāds mērķis, jā, bija pirmais. Mērķis ir piesaistīt man, nu, kā lai pasaka, izmantot infrastruktūru, pārdot infrastruktūru un vidi, jā? Un pakalpojumus. Tā. Tā doma, cik es sapratu, es zinu, kad ir tāda, ka šīs strateģiskās spēles ir kaut kas līdzīgs, ko piedāvā jau visiem zināms eži. Ja šo pakalpojumu spētu attīstīt tādā līmenī, ka viskvalitatīvākās, visatraktīvākās, visinteresantākās šīs spēles visos gadalaikos notiek tikai šeit pie mums Valmierā, tad es pieļauju, ka tas varētu piesaistīt cilvēku masas, un tās mērķa grupa arī ir faktiski tie liela uzņēma vai nu kolektīvi, vai tie ir pašvaldību, teiksim, kaut kādu uzņēmu kolektīvi, kaut kāda veida. Nu, teiksim, tas ir tāds kolektīvs pasākums, šī ten strateģiskā spēļu izmantošana. Līdz ar ko, ja tās spēles veido, piemēram, uz vairākām dienām, tad mēs izspēlējām, ka tas attiecīgi atkal piesaista pie viesnīcām, piesaista pēdināšanas, piesaista... Jā, šis, protams, papildina, jā, arī to mūsu otro domu. Nu, īsumā laikam tas būs, jā, viss. Paldies!